Bet tagad no otras puses, izejot cauri visiem tam sarakstam, lai kolēģi piedod, un es nezinu, vai te nevalda kaut kāda bišķa pašcenzūra savstarpējā sarunā un savstarpējā slavēšanā vienam otru, ja? Bet izejot cauri tam sarakstam, vienalga, vai viņi pieteiksies visu uz vienu vai visu uz otru, man rodas ļoti daudz jautājumi, vai tieši šie projekti par 15, 30, 50, 70 tūkstošiem, ja? Vai tiešām viņi ir tas, kas tur ir uzrakstīts sabiedrībai nozīmīgs saturs? Otra lieta, kas man liekas, un viņi ir, es pat nevaru nosaukt to spektru, ja, jo tad mēs jau populāriem cilvēkiem novadā tur uztaisīsim sēriju, un tad mēs uztaisīsim tur, kaut kādu tur, podkāstu uztaisīsim, un tad uztaisīsim tur nevis licencēto, bet oriģinālu saturu tur vēsturu žurnālā, un viss kaut kas tur ir. Un zini, kas tur nav viena lieta? Vienīgā lieta, kas tur nav, es neredzu nevienu projektu, kas tiešā veidā pasaka, mēs ritīgi, kritiski skatīsimies, ko dara vai nedara vara. Tur nav neviens projekts, kas pateiktu, vai progresīvo deklarētās vērtības piepildās viņu reālajā darbā. Vai ZZS vārdi un darbi sakrīt. Vai vienotība 10 gadu laikā nav veicinājusi Latvijas atpalicību Eiropā. Vai reģionālos medijos, teiksim, es neredzu nevienu projektu, kas teiktu, vai mūsu pašvaldības iepirkumos nezog. Ja? Un es skatoties uz visiem tiem projektiem, man ir tāds sajūta, ka viņi tad vatē dzīvo visi. Un tas āķis ir, ja paskatās objektīvi, izvērtējums pa pagājušiem 2 gadiem, nekāds kvalitātes izvērtējums jau nav. Jūs sakat, jums patīk kvalitāte, man nepatīk.